Ja 8 gadus Talsu rallija organizatori 2 dienu sacensības organizējuši pēc vienota formāta, tad šogad viss rallijs esot apgriezts kājām gaisā. Ar ko šogad rallijs Talsu atšķirsies no citiem gadiem un kas jāzina rallija skatītājiem, skatieties sižetā. Ja ierasts katru gadu rallijs Talsi notika 2 dienas, sestdienā un svētdienā, tad šogad organizatori vēlas izmēģināt ko jaunu. Spraigas cīņas kopumā 8 ātrumposmos ik viens varēs vērot piekdienā un sestdienā. Mēs 8 gadus bijām gājuši vienu ceļu, vienu formātu, vienu veidu ralliju taisījuši un sapratām to, ka mēs gribam radikāli kaut ko izmainīt un mēs apgriezām visu ralliju kājām gaisā. Kā mums ies redzēsim, ja cilvēkiem nepatiks, iesim atpakaļ uz to formātu, bet tiešām gribējām vienkārši izkāpt no rutīnas un uztaisīt kaut ko citu, un tas galvenais jaunums ir tas, ka mēs sākam piekdienā ralliju. Un piekdienas pēcpusdienā pievakarē un sestdienas vakarā viņš beigsies jau. Šogad rallija atklāšana sāksies piekdien 18.12. Kā jaunums šogad ir tas, ka uzreiz pēc rallija ceremoniālā starta pie Talsu tautas nama rallija ekipāžas dosies jau pirmajā trasē, kas ved no pilsētas laukuma līdz Saules kalna estrādei. Arī otrā rallija diena noslēgsies ar pilsētas ātrumposmu. Piekdienas vakarā mēs sāksim burtiski pie tautstam un brauksim gar ezaru projām uz Sauskalna estrādi. Un visi braucējušotie ātrumposumi veiks 2 reizes. Sestdienas vakarā ātrumposums tiks apgriezts otrādi un ātrumposums sāksies pie Skantes tehniskās apskates stacijas, nobrauks lejā līdz tautsnamam un brauks pēc tam projām augšā pa kalnu līdz pat policijai. Tāds būs sestdienas. Tā kā ātrumposumi atšķirās un katru dienu ir savādāks, lai braucējiem būtu interesantāk. Arī rallija dalībnieku skaits šogad ir īpaši kupls, kas nozīmē to, ka sportistiem būs sīva konkurence un skatītājiem būs ko redzēt. Šobrīd čempionātam reģistrējušās 83 ekipāžas, kuras startēs rallija un rallija sprinta distancēs, kā arī 52 vēsturiskās ekipāžas. Kopumā dalībnieku būs no 11 dažādām valstīm. Rallija dalībnieki mums ir, es neatceros pēdējo reizi, kad mums bijis tik kupls un kvalitatīvs dalībnieku skaits. Es esmu ļoti priecīgs par to, jo kvalitāte un kvantitāte ir, mēs necerējām uz neko tādu. Tiešām ļoti, ļoti labs dalībnieku sastāvs. Mums ir vairāk čempionāti Lietuvas, Latvijas un rallijas princi. Līdz ar to tas ir rezultējies, ka mums ļoti daudz automašīnu starta un arī ļoti spēcīgas. Šogad jaunums ir arī tas, ka rallija biļetes tiek tirgotas biļešu servisa kasēs, kas atvieglo un dod plašāku iespēju cilvēkiem iegādāties biļetes visā Latvijā. Bet nu visiem jāreikinās, kad ir jāiebrauc biļešu maiņas punktā šo te biļetīti atprečot. Respektīvi būs kartē norādīti 2 punkti, viens no tiem pie Talsu apļa un acīm redzam telti, garām nepabrauksiet, iebrauciet, noskanējiet biļetīti, jums iedos aproci un informāciju visu, kur kas kā atrodas un tā tālāk. Rallija organizatori ikvienam pasākuma apmeklētājam atgādina rūpēties par savu un citu drošību, ievērojot norādījumus, kurā vietā skatītājiem ir droši atrasties rallija laikā. Noteikti no manas lūgums visiem skatītājiem esiet droši, ievērojiet drošības cilvēku apsardzes norādījumus, kurus varat atrasties, kur nē, jo drošība ir mūsu prioritāte numur 1 pilnīgi noteikti. Un, ja jūs labi veidosiet, skatīsieties rallija drošā vietā, mums arī visiem tikai no tā būs labāk un vieglāk noritēs rallijas. Talsu rallija laikā iedzīvotājiem un viesiem ir arī jārēķinās ar satiksmes ierobežojumiem. Sīkāku informāciju par slēgtajiem pilsētu posmiem un rallija norises vietām varat uzzināt gan Talsu novada pašvaldības mājaslapā talsi.lv, gan arī oficiālā rallija mājaslapā rallija.talsi.lv. Kristīne Freimane, Ģirts Grenevičs, Talsu televīzija.